Tā, labi, uzliksim vismaz šitā. Vismaz ar kājām gaisā es neesmu. Tā, labi. Vārdu sakot, Līkijas ceļš Turcijā. Tātad pagājušo reizi mēs uz turieni devāmies ar busiņu. Tas bija traks brauciens. Mēs pārbraucām pāri visai Eiropai. Ja nemaldos, 3 dienas braucām. Tur nakšņojām Serbijā un Rumānijā. Nē, pēc tam... Oj, man jau ir nojūtas. Bet vārdu sakot, nākamo gadu mēs plānojam braukt ar lidot ar lidmašīnu līdz Stambulai. Stambulā tiek ņemtas īrētas mašīnas. Un tad no turienes mēs arī tā, no turienes tad mēs arī jāpaldies te par apsveikumiem tiešraidi beidzot ir izdevusies, jā. No turienes tad mēs arī dodamies tālāk savos ceļos. Tā, es esmu atstāts viens pats te ar visādiem dzīvniekiem. Tātad no Stambulas tad ir kaut kāds apmēram nepilns dienakts brauciens līdz Oudenizai, Fatijai, no kurienes arī sākās šis ceļš. Un tad pats tas ceļš, ko viņš nozīmē, viņš iet gar praktiski visu ceļš, iet gar vidusjūras piekrasti. Un vairāk vai mazāk visu laiku jūra ir redzama. Oficiāli viņš ir kaut kāds 470 km garš, bet mēs veicām aptuveni 400 km garu posmu. Nevis posmu, mēs vienkārši nošmaucāmies. Dažās vietās mēs viņu griezām nost. Un ar ko viņš ir foršs? Viņš ir foršs ar to, ka viņš iet pa tādu interesantu Turcijas reģionu, kas ir vienkārši piebāsts ar visādām vēsturiskām lietām, atmiņām, grūvešiem un akmeņiem. Vārdu sakot, ja tā lieta interesē, tad tas ir ļoti, ļoti labs tāds gājiens. Priekš tiem, kam patīk vienkārši pamocīties un papūlēties, viņš arī ir labs, tāpēc, ka praktiski laikam dažas dienas tikai ir, kad nav augšā lejā, tātad skriešana kaut kādā veidā. Pludmales mīļotājiem ir daudz pludmales. Ir arī pilsētas, ir ciemati, nu tieši tāpēc man viņš arī pašam personīgi, viņš man liekas ļoti foršs un interesants ceļš tieši ar to, ka viņš ir daudzveidīgs, tātad tu katru dienu, tas nav tā, ka tu vienkārši šeit, teiksim, kalnu pārgājienā un tas ir viss, kas ar tevim notiek, tu katru dienu saņem kaut ko no jauna un tas, laikam, ir tas pats svarīgākais. Tīri tātad par to nākamā gada pasākumu, kā mēs viņu liksim kopā. Mēs viņu nedaudz esam pamainījuši no iepriekšējā gada, bet tas, kā viņš izskatīsies, tieši mūsējais piedzīvojums. Tātad mēs lidojam uz Stambulu, braucam ar mašīnu, apmetamies viesnīcā Oudenizi, atpūšamies pirms došanās trasē. Un tad, tāpat kā arī iepriekšējo, kā šogad, mēs tātad ejot pa trasi. Mopsis ārdās. Ejot pa trasi, mēs apmēram kaut kādu 2-3 dienu intervālu, vārdu sakot, ņemam kaut kādu viesunamu vai pansiju vai vēl kaut ko, kur sakopjamies, samazgājamies, atpūšamies, pārējās dienas guļam teltī. Mūsu gadījumā atkal ir superīgais atbalsta busiņš. Nu, Mopsi, tu man te droši vien, kā tur ir, mikrofonā baigā, ko Mopsis? Nezinu, cik skaļi jūs viņu dzirdat, šitā krākuļo riktīgi man blakā. Es nezinu, viņam tagad cīņa man ar sūdi būs. Vārdu sakot, praktiski katru dienu mēs satiekam savu busiņu, izņemot dažas reizes, kad mēs ejam augšā uz virsotnēm. Tātad atkal ir tā opcija, ka mums nav jānes pilnīgi visu smagumu līdzi obligāti, mēs viņus varam atstāt mašīnā. Un tātad ņemam līdzi kaut kādas dienas lietas tikai. Mašīnā ir viss nepieciešējies, kas mums vajadzīgs. Līdzīgi kā karaļu taku, mēs viņu esam sadalījuši trijos posmos. Tas nozīmē, ka nav jābrauc ar mums kopā uz visu mēnesi, lai veiktu viņu. Mēs varam pievienoties kādā no posmiem, kuru mēs organizējam. Un
Tātad tā lidošana uz posmiem notiek tā, ka tas ir tas gan ir pārlidojums no tātad lidojums ir līdz Stambulai, pēc tam no Stambulas ar lidmašīnu uz Antāliju gadījumā, ja nav pilna grupa, kas ir 8 cilvēki. Tanī gadījumā, ja ir pilna grupa, tad tiek tad uz Stambulu vienkārši aizdzina līdz busiņu, jo laika izteiksmē tur nekāda dižā vienesta nav, jo Stambulā kaut kur ap vieniem laikam ielido un vakarā ir tikai reizi tālāk uz Antāliju, tas nozīmē, ka vēl naktī ierodās. Un ja brauc ar busiņu pakaļ, principā tas pacients sanāk. Attiecīgi, ja busiņu var nokomplektēt pilnu, tad visdrīzākais arī uz Stambulu brauks pakaļ cilvēkiem, nevis Antālijā. Nu, lūk, un tādas iespējas būs trīs reizes pievienoties. Attiecīgi, mājas lapā tam var izsekot līdzi, tur tādā aprakstiņā, kuros datumos, kas notiekās. Un tā tad varēs pievienoties uz kādu no posmiem, uz vienu, uz diviem, vai visu mēģināt noiet. Nu, pagājušo reizi mums tas kopsumā, mums tā braukšanas turien, tā tad izvērsās vesels nedēļa. Tā tad trīs dienas tur, trīs atpakaļ, mēs veselu nedēļu bijām vienkārši ceļā braucot uz kaut kurien. Nu, tas bija diezgan smagi. Šoreiz tas tā nebūs, attiecīgi vienkārši īrētas mašīnas uz vietas. Tad ir droši vien tāds jautājums, ir, man jau viņš ir uzdots, kuru no posmiem izvēlēties, ja gribas paņemt tikai vienu. Nu, es nevaru īsti izdalīt nevienu no tiem posmiem. Jā, es pēc tam sākšu atbildēt uz jautājumiem, es laikam pagaidām pastāstīšu vienkārši. Es nevaru izdalīt nevienu no tiem posmiem īpaši atsevišķi, tāpēc, ka es viņus varu apmēram tā noraksturot, tātad slodzes ziņā un skatu un nu tātad praktiski viņi visi vienādi. Tātad katrā posmā ir kalni, katrā posmā ir pludmali, katrā posmā ir pilsētas un vārdu sakot, bet tāds pēc sajūtām bija, pirmais posms bija visvairāk tāds prom no turismā, kaut kādiem epicentriem, no nu, sākums tikai tā Aldenīs pilsētiņa, bet vispārējais, visi tie ciemati bija tādi riktīgi autentiski, tur turisti izskatās izņemot tie, kas iet pa to tā, kur reti, kad ieklīst. Otrais posms jau bija bišķiņ tāds turistiskāks, un tad trešais noslēdzošais posms, nu tas jau tur pilnīgais, tātad tur Antālija jau pavisam netālu, tur ir pilsētas ar krieviskiem uzrakstiem, un turismas ir augstu vilni, kaut gan tanī brīdī, kad mēs ejam, viņi vēl nav. Attiecīgi nav nemazām tik daudz, turisti katrā ziņā nav tanī brīdī tur daudz. Nu, es jau uzreiz pamēģināšu atbildēt uz pirmo jautājumu, kas mums ir. Indra, par teltīm, jā, var mierīgi visu ceļu iziet, neņemot telti līdzi, man liekas. Nu, garantēt es to nevaru, tāpēc ka es tam nesekoju līdzi, vai tā tas ir. Bet principā viņš ir tā kā uztaisīts priekš tā, lai viņi varētu iziet. Nu, vienīgais ir, ka tev ir jābūt ļoti tādam autonomai cilvēkam un jādīlo uz vietas, jo tur nav tā kā tādi, kā teiksim, ejot Santiago ceļu vai vēl kaut kur kaut kāds konkrēts albergs tev uzraksts, ka tu tur var iet iekšā un tagad nakšņot praktiski katrā mājā, ko tu redzi, tu var iet klāt un lūgt nakts mājas un visdrīzākais tu viņus dabūs pa kaut kādām naudām. Viņas nebūs ne gluži tur smalkākais variants, ko tu esi iedomājis. Es drīzākais tu varu gulēt arī pašā istabā, kur viņi vai varbūt tev izdalīs kaut kādu atsevišķu kambari. Pat oficiālās pansijas, kur, teiksim, mēs vienā tur palikām, tas izskatījās tā, ka pirmajā stāvā ir istabas, kur tu paliec, otrajā stāvā dzīvo ģimene, barošana tev ir kopā ar ģimeni, kas ir diezgan interesanti. Bet, nu, nezinu, vai tas ir baigi pieņemam latviešiem parasti. Bet es nepievērsu īstu uzmanību par to, vai iziet bez telts, tāpēc, ka man tas nebija svarīgi. Sajūta bija, ka var. Varbūt tad tev ir vairāk jāiespringst vienkārši uz maršruta plānošanu, nu, tā, ka tev ir jāieskrien obligāti līdz nākamajam tam miestiņam. Bet runājot vēl par telti un par gulēšanu, gribas teikt, ka mēs, kad tātad visu šo mēnešu laikā, kad mēs viņu veicām šogad, mums bija arī sniegs mums bija grūsi, bet tas bija augšā kalnos. Kurus, principā, tu vari vai nu izlaist, noejot papakšu pa kaut kādu citu maršrutu, vai arī tā tad riktīgi sazipot, iespringt un noiet vienā dienā, tu arī varētu patiesībā. Un lietus, tad izņemot to kalnu posmus, kas nemazām tik daudz, tur nav augsta kalna, es runāju, tas ir tur 1500-1700 metru augstumiem. Tur visās pārējā, visu to pārējo periodu, man liekas, telti mēs vispār vairāk neslējām pēc kaut kādām pirmajām divām dienām. Mēs slinkojām, nu,
Visi nē, es slinkoju un es gulēju vienkārši, ar savu guļammaisu un bija pilnīgi pietiekoši. Jo pēc tam es viņu varēju atdot kupcītim, kupcīti viņu izžāvēja, visi kārtībā. Atsakot, jā, mēs telts mazām baigīgi neizmantojām. Droši var jau sākt uzdot kaut kādas jautājumas, mums ir aizturi, tā tad jāsaprot, kad es to jautājumu jūs jau ieraudzīšu pēc kaut kādām 10-15 sekundēm, tikai kad jūs man viņu uzdodat, jo tas, ko es runāju, jūs viņu arī dzirdat kaut kad višķiņu vēlāk. Tā. Kā ir ar to video? Viņš vispār iet normāli, man pašam viņš diezgan tāds slēdzās iekšā, slēdzās ārā. Nevar saprast. Tā, ko lai vēl pastāsta? Skorpionu satikāt? Nē, vispār neatceros. Varbūt kaut kādu čūskiņu redzējām, es neatceros īsti. Skorpioni, nē, bet vispār tanī brīdī, kad mēs, tātad marts, tā ka mēs viņu esam izvēlējušies iet, patiesībā tas ir ļoti ideāls laiks, jo turistu vēl nav. Nu, vispār tā, ka nav. Uz tā ceļā. Mēs dažus satikām tādus pašus dīvaiņus kā mēs, jā. Bet parastie turisti vispār vēl nav. Ir kaut kādi cilvēki, kas meklē piedzīvojumus, varbūt tās, nu tā, tā ir cita suga kaut kāda. Attiecīgi odi nebija, jo bija kaut kas ļoti maz, nekas mūs tur netraucēja un netracināja, nekādi šitie šausmoņi insekti un vēl visādi trakie mūs tur netraucēja. Var sakot, viss bija ļoti labi mums ar to. Bet reāli, teiksim, tur uz vietas mēs runājāmies un ir tā, ka to ceļu tā ir iet martā, aprīlī, nu māja sākums vēl un tad tur pa vasaru vienkārši ir tāds karstums un vaiprāts, ka tur neviens nelien iekšā. Attiecīgi tie labi mēneši tieši marts, aprīlis, lai viņi ietu. Par čūskām skorpionēm, jā, tad laikam nav nekādu komentāru, neatceros. Varbūt čūska kaut kāda bija, bet tie piedzīvo tik daudz, ka es varētu neatceros, kurā ir. Bet skorpionu vispār es neesmu redzējis. Itālijā pēdējo reizi pirms gadiem 5 redzēju, bet man ir brīlis slikta redze. Tas nav tā kā rādītājs. Tā. Tā, labi. Tā, ko lai vēl pastāst? Droši vien par tādu sadzīvīti, tā tad, kā jau teicu, droši vien var nonakšņot visas naktas, bet tā tomēr ir foršāk, jo tur ir baigi daudz tādu smuki spotiņu, ka tu jūties tāds brīvs apmesties šeit un izbaudīt. Neviens pilnīgi nebrīnās, ja tu to telti kaut kur tur uzslien un kaut ko dari, tur nav nevienam nekāda darīšana, gar to tā, tas ir ok. Cenas ir patīkamas tur. Tas gan nav baigi bieži, ka tu tiec pie kaut kā tur. Alus ir dārgs. Alus ir dārgs, jā. Bet, teiksim, paēst, tad tiešām var baigi lēti sula tur apelsīnas vaigas piestāp pa ērīti. Bet, nu, tur baigi jāuzmanās, teiksim, tur vienā kalnā kaut kādā pēdējā viens tāds vīriņš vecs sačākstējis. Tur sēž tei, tirgo kaut kur nekurienē no kaut kādas būdes. Un tur galvā tālāk bišķiņ mājā, tur kalnā māja stāv un tad, nu, tad kaut kādiem veciem beņķiem uzaicina apsēsties, tur apsēžamies un pacienā mums ir tēja, nu tagad ir jāmaksā par viņu, mēs prasām, cik viņi maksā tik pat, cik visur citur un cik visas sulas, tad viņi maksāja eiro gabalā, tāda tējas krūzīta maziņā. Un tad tur pie tās mājas piebrauc lepnas džips, nu tur neslikti nopelnīs tas ir. Bet kopsumā tās cenas, nu tik un tā eiro gabalā, kas tas ir tēja. Bet vienkārši palēnām pierod pie tā, ka tur kebab ar kolu var pa 2 eiro apēst. Tad, ja iet runa par mūsu piedzīvojumu, tad mūsu piedzīvojumā mums ir pārtika savu līdzi. Attiecīgi, mēs katru dienu, tur pusdienas, paņemam vakariņas, taisam nometnē pie busa, brokastas taisam nometnē pie busa. Attiecīgi, mums nekāda lieka pārtika nav vajadzīga. Izņemot tās reizes, kad mēs ejam, vienkārši uzējam uz kaut kādu bāriņu un no, gribās uzēst vai paliekam kaut kādā pilsētā nakšņot, tad arī visbiežākais mēs ejam pabaudīt vietējo virtuvi, kas ir arī tur ļoti patīkama, teiksim, tur pa 10-15 eirīšiem riktīgi var. Nu, turku ēdieni ir garšīgi, viņi tur baigi iespringsti. Svaigs viss un forši. Tā, droši vien varat kaut kādas jautājumas man jau te palikt iekšā. Tad, kas vēl? Nu, kā jau teicu, laika apstākļi superīgi, lietus praktiski nebija, krūs sniedziņš tāds vieglas bija pašā kalna augšā, kad mēs tur pa virsotnītēm gājām. Tad pa pašu maršrutu, nu, pirmajā dienā mēs bijām pārsteigti patiesībā. Pirmajā dienā bija tā, ka mēs nogājām kaut kādu 17 km tikai vai 14, pat, jo mēs nebijām gaidījuši, ka būs tik traki. Pirmkārt, mēs bijām, nezinot, vai mēs satiksim busiņu, bijām nopakojušies no galvas līdz kājām un visām paikām baigi smagi.
Un, attiecīgi, jā, tas mums bija pārsteigums par to, cik tā taka tomēr it kā tie kalni nav augsti, bet nu reizes tur, nezinu, 7, 8 mums pirmajā dienā uzdzina tos pārsimtas metrus šurpa, turpa, pošiem megās mēs bijām mēles izkāruši un knapi tos 17 kilometrus nogājuši. Pēc tam varbūt tās tā kā bišķiņu vieglāk gāja, bet katrā ziņā tā trasa nebūtu nav tik vienkārša, kā liekas pašā sākumā. Man ar kāju viss labi ieva, ir tādā, vairs nav ģipsī, tagad ir šitāda moderna uzpurīgta uzlikta virsū, atļaujos staigāt jau bez kruķiem, bet nu, tādā riktīgā pārgājienā kādu brīdi neiešu. Tā, kā orientēties telefons, parastā karte norādes, kas ir marķējumu, ja telefons kādu kartu izmantoju. Nu, es izmantoju Maps Me kā vienmēr. Viens no manām programmām iekšā un tur ir tajā programmā patiesībā viena no tām takām visu laiku ir nosaukta kā Lucien Jolu. Nu, tas ir līkijas ceļš, tā tad viņa tur ir redzama. Praktiski katrā aplikācijā viņa redzama, jo tas ir slavens ceļš. Pie mums vienkārši tik ļoti nezinu, bet pasaulē viņš ir diezgan, tā teikt, atpazīstams. Marķējums. Kaut kur bija arī švaks, kaut kur bija labs, tur satikām vienu dienu vācietis, kas jau otro dienu kaut kur tur maisījās un nevarēja ceļu atrast un bija priecīgs, ka mūs ir satikuši, lai saprast, kur jāiet. Bet, var cekot, jā, bija marķējums, bija ok, bet bija vietas, ka, teiksim, ja tu eji pilnīgi bez kartas un bez telefona, kur droši vien nāktos iespringt. No otras puses, tas centrālais mesiķis visu laiku ir, ja tu, nav svarīgi, kurā virzienā tu eji, jūra. Tātad, ja tu esi sācis un tev jūra ir pie labā pleca, tad tā arī turies visus 500 km, plus mīnus tā var arī izsakot, vai tu eji pareizi vai nē. Mēs gājām kā kuru dienu, tāpat kā katrā mūsu pārgājienā. Nu, mēs kustamies visu gaišo dienas daļu, ceļamies 7, izējām 9, vienos ēdām pusdienas, pusdivu, pusvienos stundas garāku pauzu. Un tad kā kuru dienu, citu dienu beidzam 5, citu dienu 6, bija arī, ka tur aiztenterējām līdz kaut kādiem 7, tur kaut kādā niknākā dienā, bet tātad gaišāk dienas daļa, tas ir tas, ko mēs veicam trasi, kur laikā veicam trasi. Trasi, jā, jau es minēju, ir marķēta, bet ne katru reizi, absolūti uz to marķējumu nevar paļauties, viņu var pazaudēt. Tā, ko vēl? Mapsis nāk atkal rūkt man te klāt. Ko lai es vēl pastāstu? Jā, droši vien par to mūsu apmešanos, par tām naktsmājām, viņas ir visdažādākās, kuras mēs tur izvēlamies. Principā tātad tas cilvēks. Mēs šogad tā darījām, es domāju, ka nākamgad arī to darīsim. Tas, ka mums ir tas atbalsta būsiņš ar tām mantām, kas mums vēd viņas līdzi, tas mums iedot ārkārtīgi tādu lielu brīvību. Jo dienās, kad mēs ejam ar teltīm un esam gatavi palikt teltīs, tad mums vispār nekas neierobežo. Mēs ejam tik, cik mēs gribam, ja mēs esam sazrūši, mēs varam beigt ātrāk. Ja ir smuks spotiņš, mēs apstājamies un paliekam te pa nakti. Ja mēs jūtam beigos tur šitos te enerģijas uzplūdes, mēs varam skriet tālāk. Mums nav vēlams aizskriet kopsumā tālāk par to vietu, ko mēs esam piesolījuši nākamajai komandai, nākamajam posmam, no kurienes viņi tā kā sāks un kur viņi beigs. Nu, mēs viņiem nevaram nolaupīt kaut kādu ceļu. Bet tādā veidā vienkārši tomēr mēs par tām dienām dalamies, un tas pats arī notiek ar to nākamo nakšņošanas vietu. Mēs, kad izlemjam, ka tāda ir nepieciešama, tad cilvēkam, kas ir atbalsta grupā, kas ir ar busu, vienkārši tiek dota komanda, kad ir jāmeklē kaut kas. Un viņš uz vietas izvēlās, jo reāli pirms tam nobukot īsti Turcijā nepatīk. Tur ne, viņiem ir Airbnb un Booking.com, bet ļoti maz. Attiecīgi labākais variants ir braukt uz vietas, bāzt degunu iekšā, prasīt, cik maksā, dīlot un ir. Tā, attiecīgi, un tas līmenis tad tur mainās. Nu, tur sākot ar kaut kādu patiešām pilnīgi tādu pansiju dīvaino, kur praktiski turku mājā dzīvo un beidzot tur ar parastām viesnīcām un visādiem bungālo un kas nu tur, nu, tur bija arī fantastiski bungālo, kuros tur palikām. Nu, tātad pēc garstāvokļa un pēc tā konkrētās vietas iespējām vienkārši arī darbojamies. Kas ar dzeramo ūdeni? Nu, dzeramo ūdenis tik bijām līdzi, bet tenī pašā
kā viņi sauc, attiecīgi tātad tanī maps mītru var redzēt, kurā vietā tu varētu mēģināt papildināt to ūdeni. Jāsaka, kad labāk to ir darīt, nu, mums atkal ir atbalsta busiņš, mums visi kārtībā, mums busiņš atved ūdeņš vienkārši, kurus mēs tur salējām, kur mums vajag. Bet principā ūdeni būtu vēlams pērkamo lietot. Un nav neviena diena tā, ka tu neizai ārā uz ciematu, ka tu neizai ārā uz kaut kurien, kur tirgo to ūdeni. Pie tam, kā jau es minēju, ļoti daudzas mājas, kas ir tamī ceļa malā, pat ja parastā māja, tas nav veikals, tas nav nekas, tu vari droši iet klāt, tu tur dabūsi sulu, ūdeni, alu. Viņiem visiem ir nobāstas kaut kādas rezervītes, ko te uztirgot vai pacienāt vai vēl kaut ko, vārdu sakot, no viņiem var dabūt, jo viņi, tas ir viņu biznesis. Viņi tur aita savu, gana savas aitas, dara to, dara šito, un viņi ir gatavi, jo kurā brīdī te vēl kaut ko arī uztirgot. Tās mājas, manuprāt, tur pat viens otrs speciāli to māju tur tuvāk iebūvējis tai takai, lai varētu kaut ko tieši tādā veidā arī nopelnīt. Tā. Trubām un trautiem. Jā, nu varbūt rekurjās ar citu Andris M.M. var iekomentēt, palīdzēt man ar to atmiņu, varbūt, kas šāki klibo. Nu, strauti, jā, strautus dzērām kaut kādas trubas arī, kur bija oficiālās, kas nāk ārā, bet tur bija tādas dīvainas kaut kādas ūdens tvertnes ar vākiem virsū, un to gan mēs nedzērām, to mēs vārījām vai pat īsti nelietojām. Tā. Jelēkošu pilnīgi. Paldies, Andri, par palīdzību. Andris ir cilvēks, kas veica šogad visu ceļu, izņemot pēdējās pāris dienas, laikam, tā teikt, finišēja, atļāvās pārvākties uz nometni. Tā, ko vēl lai pastāsta par Turciju? Laiku runājām, braucienu runājām. Tā, kaut kas... Mums vienā vārījām pusdienas. Pārtiku runājām. À, nu jā, tad, ja ej individuāli, tad to pārtiku arī bez problēmām. Tajās pašās mājās vai ik pa laikam ir kaut kāda ciematiņa, kur viņu var papildināt. Nevajag tur visam ceļam uzreiz kaut ko stiet līdzi. Ja es ietu viens pats, es vispār par to baigi neiespringtu. Ir veikaliņš nopērk, tur maksimums divas ēdienu reizes kaut kādas. Un eju tālāk un priecājos par visu, kas tur ir, jo... Tas ceļš nebija tik mežonīgs, lai to tur rastos kaut kādas problēmas, daļa tā, ka kaut kas nav. Tā. Kas vēl? Nezinu. Nu, varbūt vienkārši tādas nelielas sajūtas. Man šogad patiesībā diezgan grūti tās grupas komplektējās. Viņas nemaz nebija tā, ka mums bija pilna. Un redzēs, kā būs nākamgad, bet man pašam, es to ceļu jau sen vaktēju, jo es viņu kaut kādus gadus desmit atpakaļ pirmo reizi uz viņu uzdūros, un viņš, ja kāds, ja vispār esat bijuši Turcijā, tad tā piekrasta ir fantastiski, viņa ir kolosāla, un manuprāt, viņš ir viennozīmīgi viens no tādiem top ceļiem, ko vajadzētu mēģināt noiet, jo, kā jau es minēju, viņš tā kā ir tāds savārstījums no visu kopā, nav tā, ka tā ir tikai daba, tu tur dabū visu, tu dabū kultūru, tu dabū vēsturi, tu dabū skatus, tu dabū kalnus, tu dabū pludmales. Tas ir tādā ziņā baigi ideāls variants, kā sevi nedaudz izkustināt. Tā, nu, jautājums, draugi mīļie, lai man ir ko stāstīt. Pusstundu esmu nostāstījis kaut ko pats, tagad jums kaut kas jāuzdod. Ceru, ka filmu esat noskatījušies, bildītes arī, protams, varat skatīties, kā viņi sauc, Facebookā kaut kur ir jābūt atrodamā. Nezinu, man pašam tas video visu laiku baigi raustās. Kaut kas nav labi. Tā. Ko lai vēl pasaka? Ērļos bijāt? Nebijāt troši vien visi ērļos. Nemazām es tur biju. Bija baigi labs pasākums. Cenams, ka nākamgad arī notiksies. Nē, sabiedrisko transportu nemanīju ciematos. Sabiedriskais transports... Nu, lielākajās pilsētās droši vien tur ir kaut kāda satiksme, bet tur kaut kādās nekurienēs taksometri tika manīti, kas zālīti mēģināja ietirgot. Bet nu, mēs tam laikam nepievērsām uzmanību, tāpēc, ka mums tas nebija aktuāli. Mums tas busiņš visu laiku tur bija apkārt. Jā,
hašišu piedāvāja. Nu, re, precizēsim, nevis zālīti, bet hašišu. Mēs nenopirkām, mēs bijām prātīgi. Būtu nopirkuši, būtu sapratuši, ko viņš piedāvā. Jo Turcijā kā jau visi tur visi kaut ko mēģina tev uztirgot un kaut ko darīt. Un mēs saguruši tieši ar Andri bijām novēlušies no kalna kaut kādu, gājām pa ceļu. Tur kā tikko bijām iztielējušies ar kaut kādu vienu vīru par pansiju. Un, fū, viņš tur aizbrauc projām, turpinam iet, piebrauc, nākamais klāt un kaut ko prasa. Mēs automātiski jau nē, ka mums nevajag uzredēšanos, neko negribam neredzēt, nedzirdēt šīs. Nu, labi, aizbrauc tā, ka viņš brauc projām, tikai tādā brīdī mēs sapratām, ka viņš mums ir tirgojuši zālīti. Būtu droši vien nopirkuši. Jā, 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 būtu sapratuši. Tā. Turcija izklausās super, vienkārši jāiet. Tā arī ir. Man viņa ļoti patīk un viņa ir vienkārši jāiet. Tā, ko vēl lai pastāsta? Dzīvnieki, daudz dzīvnieki, suļi. Tur ir suņi, bet viņi ir ļoti labsirdīgi un mīļi. Viņi uzmetās tev par kolēģiem un nāk ar tevi kopā. Seko tev, mums tur arī bija savs kolēģis, un tad tādām asarām šķīrāmies no viņa. Tie klaiņojošie suņi nepatīk fermeriem. Attiecīgi, ja tu, mums tā arī bija tur situācija, kad mums nāca suns līdzi, mums tur sekoja fermeris ar bisi, tā teikt, sargāja savas aitas no tā suņa, jo viņi klūpot virsū aitām. Naktsmājas cenu nokaulēt var. Droši vien var, jā, bet nu, tās cenas jau tāpat tur nav nekādas diži lielās. Viss ir okei. Okay. Nu, ja tas viss patīk, tur var, kā jau Turcijā, tur var ņemties ar to kaulēšanos līdz vaiprātam droši vien, tur katrā vietā kaulēties. Nu, man tas nepatīk, mēs tur tā summa apmierina, ko viņi prasa par kaut ko, tad mēs maksājam un caurim, bet tās summas nav lielas. Nu, nu nosacīt, nu, tas, kas ir tenī Turcijas tādā dīvainajā līmenī, Turcijas šarma ir patiešām reāli lēts, tur 10-20 eiro varbūt tās. 10 eiro lētākais, man liekas, bija ar visām vakariņām un brokastīm opcija. Bet tanī brīdī, kad tur aiziet kaut kāds komfortiņš jau bišķiņ cienījamāks un normālāks, tad tur aiziet tādas parastās Eiropas cenas, un tur 20-30 cilvēki, 20-30 eiro no cilvēka normālākā viesnīcā. Vai, teiksim, tur apartamentus jau paņem, tad viņi arī maksā tikpat, cik visur citur, ja viņi ir labā vietā. Bet tieši tur pa ceļam var kaulēties, man liekas, tur pat rako. Plus vēl kāliņa. Kāliņa bija ar šito, kā viņš sauc, ar kebabu, man liekas, tur pa 2 eiro, vai kā tur bija kaut kas galīgi lēti. Tā, ko vēl? Pa pašu trasi, tad trešajā posmā, kad mēs tuvojāmies Antālijā, mēs neuzkāpām augšā uz virsotnē, mēs izvēlējāmies iet pa apakšu. Gar pludmali, tāpēc, ka solīja baigi štruntīgos laika apstākļus patiesībā augšā. Attiecīgi, tenī trakajā virsotnē mēs nemazām neuzlīdām. Kā tur ir īsti, es nevaru tā arī nokomentēt, bet patiesībā tas posmas, kas gāja pa apakšu, viņš tieši tanī dienā bija ārkārtīgi skaists un interesants, tā kā tur vēl ir jāpadomā, kas ir tā kā foršāk iet pa augšu vai pa apakšu, tāpēc, ka tas patiešām bija baigi labais tāds posmiņš tieši lejā. Tā. Atvēršu to aprakstu, varbūt tās kaut ko ieraudzīšu, ko vēl pastāstīt. Tā, tuņas. Tā, pirmais posmas, otrais posmas. Nu jā, mēs tagad arī uz nākamo gadu esam viņu bišķiņ sazipojuši, viņš nav tik izstiepts kā šogad, tāpēc, ka reāli tā tad, tas bija izdarāms bišķiņ veiklāk un sakarīgāk. Jā, un nobeigumā mums arī tad ir plānā, ka mēs tur nobeidzam atpūšamies vienu dienu, un tad ir tāds lēns road trips atpakaļ uz Stambulu, tur piestājot tādās vairākās interesantās vietās. Tātad, lai nav vienkārši mauciens tāds riktīgais, bet ka mēs izbraucam tādā maziņā tripiņā. Tas arī attiecās uz tātad, pirmajā posmā un pēdējā posmā tie, kas piedalās tātad, arī brauciens uz Zolu Denizu no Stambulas. Viņš arī būs bišķiņ lēnāks. Mēs piestāsim vēl Kapadokijā, ne Kapadokijā, bet Pamukkālē apskatīsimies. Savukārt atpakaļ braucot no Antālijas arī tur pa ceļām ir vairākas vietas, kuras ir vērts piestāt apskatīties. Mums tas laiks atļaus.
kaut ko tādu izdarīt. Tā, apstamies, kas tu kaut kā kalējāties angliski, nu, uz pirkstiem, lapiņām, angliski, vai latviski arī runāt, nav tur jēga kalēties angļu valodā, viņi nerunā. Runā kā gribi, nu, principā tāda tur uz pirkstiem kaulēšanās notiek, ka izņemot kaut kādas jau pilsētas, kas ir cevišķi tenī trešajā posmā, kad tuvojies Antālijai, tur var diezgan mierīgi krieviski runāt, jo viņiem, tur viņiem pat izkārtnes un ēdienkārtes ir krieviski, patiesībā tur ejot ar pilsētām tenī trešajā posmā, tā sajūta nebija forša, jo tur, nu, reāli tur tā, tā kā tirgo krieviski visu, nebija sajūta tāda laba tādā ziņā. Nu, kad tu esi Turcijā, bet ar tevim visi gatavi krieviski komunicēt. Tā. Kas vēl? Drošāk, drošāk, drošāk paprasiet kaut ko. Saldāk man aptrūksies kaut kāds stāstījumi. Indri, droši vien tev vēl ir kāds jautājums, par cik tu taisies iet. Kad tu vispār taisies ietiņu, kurā mēnesī? Labi, varbūt tās ir pa kaut kādu citu pasākumu, kaut kādu jautājumu, kas mums tur ir lapiņā iekrājušies. Turki meitenēm nepiesējās, nē, tādi, jo es, nu jā, ir tie stāsti dzirdēti, bet tas man liekas kaut kādās lielpilsētās. Tas, kur tu tur eji cauri, tie ir ciema, tie ir riktīgi lauki un tur, tur nekas tāds nenotiekās. Ā, 16. Oktobrī. Nu, forši. Oktobrī es esmu bijis, bet tur oktobrī gan lietas var būt, jo mēs oktobra sākumā mēs tur bijām, jā, jā, tur bišķiņ palīja. Bet, nu, es domāju, nebaigi traki. Būs labi. Tā. Ar meitenēm tātad izkārtībā, ar oktobri arī viss labi. Biļetes jau kā tā, ekscelenti. Zaiga saka ekscelenti, nezinu, ko tas nozīmē. Tā, nu mums ir vēl 20 minūtes pēc oficiālā laika, ko kaut ko var runāt. Bet droši vien par to Turciju man vairāk arī nav ko pateikt. Nezinu, nu, par tiem braucieniem ar to busiņu, nu šurpu turpu. Jā, tādā road tripa variantā un viss. Ko tur vēl varētu piebilst. Ā, nu, pa vietām, kas attiecās tieši uz mūsu konkrēto piedzīvojumu, kriminālā situācija, vai jāuztraucās, nav absolūti jāuztraucās. Nē, nu, es nezinu, absolūti. Nu, kā tā valsts turās uz turismu? Lielā mērā, tā kā tur visi kārtībā ar to radikāļi ir bišķiņ tālāk uz ziemeļiem, tur uz kurtu pusi, kaut kādu 500-600 km no turienes, tā kā tur neko tādu nesajūtām, neizjūtām, nebija nekādas bažas par to. Pievērsīšos bišķiņ tam mūsu braucienam uz nākamo gadu, mums ir palikušas uz pirmo posmu, ja nemaldos, jau trīs vietas tikai. Bet uz otro un trešo tur ir mierīgi, var pieteikties pa sešiem cilvēkiem vēl. Attiecīgi, tātad doto brīdi ir. Var izmantot to agro rezervāciju. Droši prasiet man, rakstiet, ja gribas kādam nākt klāt. Būs labi. Tā. Jā. Tā, ko? Jā, pa tu kriminālo man nav ko piebilst vairāk. Nebija nekādas tādas situācijas, kas vispār liecināt, ka kaut kas nav kārtībā. Nu jā, uz visu vajag, jā, tā kā Andris nogāja viss pareizi. Tas ir labākais. Indra, tu arī visu vajag, vai tu daļu kaut kādu, ka ej?
Nu, šoreiz neviens neprasa neko par to slodzi, un vai var noiet, vai nevar noiet, un vai tur vajag kaut kādu iepriekšējo pieredzi. Nu, es saprotu, ka pagājušo gadu nogāja cilvēki, kuriem nebija nekāda milzīgā iepriekšējā pieredze. Attiecīgi vienkārši iešanas vaina. Protams, ka visi, nu, tas forši, jā. Un, jā, ja tu nenošmauksies, tad tev sanāks vairāk kilometri Indrani, kā mums. Mums tur sanāca kaut kādi tie 400, teorētiski vajadzētu būt 470. Mēs divas reizes neuzkāpām augšā virsotnēs un aizgājām gar piekrasti, tad, kad to vajadzēja darīt. Tādā veidā mēs tos 70 kilometrus ieekonomējām. Nu, laikam tad, draugi mīļie, beigsim stāstu, ja? Gribu jums iegriezt. Apavi, jā, labi, Jārni. Tāpat kā visos piedzīvojumos apavus, kurus mēs velkam, tie ir pusaugstie ar Gore-Tex slānīti. Es izvēlos nabu kā mākslīgu ādu, universālie kaut kādu apavu, kas nav domāti tikai kalniem, bet tas ir tā kā galmas jautājums. Bet, nu, es ieteiktu vienmēr tomēr pusaugstos, lai turētu potīti kopā. Gore-Tex slānītis, lai nav jāuztraucās par slapjumu, tas ir tā kā normālā versija. Un, ja nemaldos tieši tagad, ir vērts doties uz ceļotāju un 40% atlaidi ņemt un nopirkt tur kaut ko tādu, jo 40% tas ir 40% tas ir pamatīgs iegūms, var teikt. Tā. Labi. Droši vien beigšu storiju. Es saprotu, ka tā Indra ir riktīgi ieinteresēta par visu šito pasākumu. Nu, tad es gribu novēlēt tev veiksmi. Lai tev izdodās pieveikt visu to ceļu, no, būs superīgi, tici man. Un tad laikam arī beigšu stāstu. Gadījumā, ja kādam vēl ir kaut kādi jautājumi, droši pēc tam ierakstiet vēl komentāros klāt pie šī video. Obligāti uz tiem centīšos atbildēt. Un tad līdz nākamajai trešdienai, kad stāstīšu par King's Trail Zviedrijā. Arī tas gan būs 470 km garš piedzīvojums, arī sadalīts trijos posmos, šogad arī noiets, attiecīgi zināsim, par ko runājam, un varēs noklausīties stāstu par to, kā tur ir, un kas tur būs, uzdot jautājumus. Labi, tiekamies nākamā trešdien. Čau!